Jurs Kalns pēc Valmieras naudas spēles. Valmiera uzvara 2-0. Treneri, jūs komentārs. Pirmām kārtām jau paldies tiem skatītājiem. Es jau... fantastiski. Vēl mazliet, cik tur vietas bija daudz, bija brīvs, nebija daudz. Būs labāks laiks, vēl būs tā pusē. Pilna ar viņiem, es ticu tam, un tas mūs arī uzvilka, un līdz ar to tā spēle izvērtās tiešām emocijām bagāta. Pirmais purslaiks zinājām, kā audi spēlēs šādi, jau ieraugot protokolu, un jau vakar bija tāda nodoma, ka viņi varētu tik primitīvu futbolu spēlēt ar daudz garām piespēlēm, trīs augumā ražaniem uzbrucējiem, principā neko neizdomājot, kā mēģinot mūs nosēdināt lejā, mēģinot piespiest mūs spēlēt tādu, teiksim, tā futbolu, kur mūsu centra pusargi apāņi un paliek zem tilti, teiksim tā, un vispār viņiem tas futbols aizgāja sākumā tāds, vajadzēja pielāgoties. Nezinu, kāpēc mēs centāmies pielāgoties, bet es domāju, tā mazā bijība no tā laukuma, no ātra laukuma, neesam vēl pietiekoši daudz, teiksim tā, treniņu procesā aizvadījuši šeit uz šī laukuma treniņu dienas, un līdz ar to bija tā bijība, bet mazliet pārkārtojamies otrā puslaikā. Bija skaidrs, kā pēc pirmā puslaika jau, principā 20. Minūtē bija skaidrs, kā ir jāspēlē, lai mums spēle mazliet pamainītos, vienkārši bija grūti, teiksim tā, puslaika vidū dakliekties ir tāds, aizkliekties līdz spēlētājiem un izstāstīt to, kā jāspēlē. Līdz ar to puslaika pārtraukumā to izdarījām, ja pamanījāt, nolaidām Krolu mazliet zemāk, desmitnieku pozīcijā, un tas, principā, viņu divu centra pusardziņi, kuri viņiem šoreiz bija divi, ja iepriekšējās spēlēs viņi izteiktu 5-3-2 spēlē, tad tagad bija divi centra pusardziņi, trīs augšā, un līdz ar to tie saucamie insaidi neprasīja malās bumbas, un mēs sapratām, kad starp tā trīnieku un to divnieku ir ļoti daudz brīvās zonas, un sūtījām tur Raimondu, un Raimonds uzskata, ka aizvadīja labāko spēli šajā sezonā, var nepiekrist, tā cīņas, tas bija īsts vecis laukumā. Pēdējot bija īsts vecis laukumā, īsts kapteins, īsts līders, tādu cīņu, viņš parādīja, ka viņš var tādu futbolu spēlēt, un par to paldies viņam. Arī pirmie vārti rekonstruētā stadionā oficiālā, kurš tad cits zīmīgi, ka Raimonds Krolis. Paldies. Puslaika pārtraukumā parunājoties ar vietējiem, līdzutējiem un arī pa otrā puslaika sākumā, šķiet, ka Valmieras spēlētāji tādi nedaudz savjušies, vai nebija tā, ka no tā momenta, ka beidzot ir ilgi gaidītā spēle Daliņa stadionā daudz skatītāji, ka varbūt nedaudz spēlētāji bija pārdeguši un līdz neatnāca tie pirmie vārti kaut kur nedaudz tā spēle ķērās? Nepiekritīšu, ka bija sabijušies. Jā, es jau teicu, ka iespējams no tā laukuma, bet tas ir tikai vienīgi tālāk, ka tā ir pirmā spēle uz zaļā laukuma. Tā tikai vienīgi tālāk, ka visi runā, ka Valmiera nevarot spēlēt uz zaļā laukuma. Un tā mums ir papildus motivācija. Protams, ka sākumā viņi spiež, Valmiera var spēlēt, un jūs redzēsiet, Valmiera spēlēs un spēlē uz zaļā laukuma. Tas ir tikai iespējams kaut kādas, nezinu, iepriekšējo sezonu vai kaut kādas, nezinu, no kurienes tas nāk, Valmiera nevar, jā, iespējams, kaut kādi rezultāti ir bijuši, mazliet savādāk nekā, bet šis stadions arī atrodas Valmierā, tāpat kā mēs laiku spēlējam Vocā, tas arī Valmierā, un tagad mums ir savs zālāja laukums. Valmiera labi spēlē mājās, varbūt tā, tagad sāksim to sātlaukt. Valmiera ir mājas komanda, un nevis mākslīgo sagumu vai zaļotais, un ka Valmiera savās cienās ir principā nepārspējama. Tad turpinot par šiem pierādījumiem, kurš var, kurš nevar spēlēt uz dabīgiem laukumiem, cik tev sāpīgi, ka Daisukijo Kotas gūtie vārti tika atcelti pēc tam ar spēles galvenā tiesneša asistenta līdzdarbu. Jā, interesanti, kad es sapratu, ka bija spēlētājs vienā līnijā vārtsargu, un līdz ar to mēne nepieskārās, bet it kā esot aizsēdzis viņam redzējumu, tad man jautājums, kā līnija tiesnes to var redzēt, ka viņš atrodas vienā līnijā ar sitēju vārtsargs, bet es uzskatu, ka jā, mazliet iespējams tur var atrast, jā, vārti tur var atrast, bet ja tie vārti tiktu ieskaitīti, es nedomāju, ka tur būtu... Nevienam nebūtu nekāda pretenzija. Ne Audai, ne skatītājiem, ne man, ne Audas treneriem, viss skaisti gūt vārti un visu un spēlējam tālāk. Šobrīd mēs par to šeit, pat šeit diskutējam, ģērbtuvē diskutējam, ar Audas treneri diskutējam, ar tiesnešiem diskutējam. Ja tas ir vajadzīgs, ja tas palīdz, nu lūdzu, nu žēl, protams, no Suki ļoti pārdzīvo, bet es jau dajam uzreiz pēc spēles pateikt, tas viss nāks apkārt, šoreiz neieskaitīt, nākošais, kurš nevajadzēs ieskaitīt, ieskaitīs. Tas ir.
gāziens visu dienu, cik ļoti tas varbūt pirmsspēles noskaņojumu plānus ietekmē, cik daudz arī runāja par talsitieniem, jo arī redzējām, Raimunds arī no distances pāris reizes uzsita, kas viņam varbūt mazāk raksturīgi. Mazāk raksturīgi mēs to vienkārtīgi esam parunājuši. Puslaikā spēlē ar meti, redzēja otrā puslaikā uzreiz Raimunds izgāja un otrā minūtē no 16 metriem bija nopietna saruna par to, viņš ir viņu aizmirst to stālsitienu, bet viņam viņš ir baigi labs un tad šajā spēlē. Bet par laukumu mēs visu laiku gaidījām, kad Līs uz spēlēs uz mākslīgā segumu, Neli. Šeit zaļais laukums ir, mēs viņu laistījām, mēs gatavojam spēlē, mēs viņu taisījām katru dienu, šīs trīs dienas, kad mums bija treniņi, mēs tiesam tieši tādu pašu laukumu, kāds būs spēlē, laistījām pirms spēles, stundu pirms spēles, 13 minūtes pirms spēles, lai mēs esam pielāgojoties ātram laukumam, nu, tad šodien uzlīja lietus kārtīgs un nācās spēlēt, kā ir, nu, zaļā laukumā. Bet viņš būs tāds visu laiku, nedomājiet, viņu laistīsim, viņš būs ātrs, un jo ātrāk mēs spēsim pielāgoties, jo grūtāk iespējams būs pretiniekiem. Ivan Žaļiskovs arī atgriežas pamatsastāvā pēc trīs nedēļas aptuveni probu un pastāst par viņa gatavību šobrīd spēlēt gan Valmieras krāsās, gan arī Ukrainas U21 izlases sastāvā, cik saprotu. Nu, viņš ir izsaukts, jā, un viņš šobrīd bija sākumā, ja nebūtu tāda situācija iespējams, pasaulē mēs viņu mēģinātu atrunāt iespējams, bet šādas traumas varbūt nedoties, bet šobrīd tā viņam ir godlieta un pat nedomājam tādu lietu darīt, bet ja par viņu runā, nu viņš tīri tā, viņam bija plānots 45 minūtes šodien, bet redzējām, parunājām ar viņu vairāk un viņš varēja nospēlēt arī visu spēli fiziski, viņš viss kārtībā ar viņu ir pastrādāts. Varēja viņš jau spēlēt pirms nedēļas, bet tomēr pietaupījām līdz zaļiem laukumiem un tagad viņš labs darbiņš padarīts un ar katru spēli es domāju, ka viņš būs arvien mobilāks un labāks. Arī šodien ļoti laba spēle viņam, mūsu spēle ar viņu un bez viņa arī ir divas dažādas spēles, ir spēlētāji. Kaut gan arī viņu nomainīja Čudars, fantastiska spēle Kristeram, vinnē visu gaisu. Savāc otrās bumbas. Malacis arī mums ir rezerves un runājot par Vaņu, es viņam novēlu tādu pašu attieksmi. Es domāju, ka Vaņam ir tāls ceļš ejams arī futbola pasaulē. Atgriežoties pie stereotipiem, noteikti daudziem priekšats Valmiera, jauna komanda, maz pieredzējusi, daudz ielaiž, bet ja mēs paskatāmies turnīra tabulā, tikai 7 ielaisti vārdi, 14 spēlēs, jau 6 spēles pēc kārtas sausajā. Kas varbūt ir faktori, kurus tu varētu izcelt, kas ļauj Valmierai tik sekmīgi spēlēt aizsardzībā, kas varbūt ierinis līdzutējiem paslīt garām? Pareizi tu nosauc, ka tie ir stereotipi un stereotipus radām mēs paši. Es negribētu par to vispār šobrīd runāt. Apsoli tad, kad mēs ielaidīsim, tad parunāsim šobrīd davai. Atstājam to maliņā par ielaistajiem vārtiem. Jā, ir 6 spēles, nav ielaisto vārtu un es ceru, ka tāds arī paliks. Par emocionālo skaidrs daļņu atgriešanās liels notikums valmieriešiem, bet kā tu kā treneris no citas pilsētas, kurš ir izaudzis citā pilsētā un daudz laika pavadījis arī tos citās pilsētās pastāsta, kā tu izjūti visu šo atmosfēru, auru, ko varbūt var arī no savām atmiņām par daļņu pateikt šodien? Es biju šeit pēdējā spēlē, 17. Gadā Grobiņu spēlēju ar Valmieri. Es biju tajā spēlē, bija bērnu turnīrs, es biju bērnu turnīrā un apvienoju to, ka es biju gan pirms rekonstrukcijas, gan pēc. Mana dalība šeit ir bijusi, bet es kā kurzemnieks, man visu mūžu bija dāliņš. Viņš nav dāliņš, viņš ir daliņš. Tāpēc ir sava vēsture šim stadionam un man ir prieks, ka mēs esam atpakaļ šeit, zaļā laukumā, un es ceru, ka šis stadions nesīs daudz patīkams mirkļus jau šogad. Valmieris, nevis es ceru, es zinu, ka tā būs, un arī Daliņa stadions ierakstīs savu vārdu, kā teiksim, tā nozīmīga stadiona arī Latvijas futbola kartē. Cik daudz varbūt šobrīd domās par Eirokausam, jo vienkārši šajās dienās var izšķirties tas, vai Valmieris sāks ar pirmo vai otro kvalifikācijas kārtu, cik tev tagad tas ir svarīgi? No Romas tas mums ir atkarīgs, ja Venēcija nevarēja uzvarēt. Nā, teiksim tā, vai tas ir svarīgi, mēs par to nedomājam, es ticu, ka Roma izdarīs visu, lai mēs sāk no otrās kārtas.
Noteikti, jā, būs jāapsveic Mariņo Jauzenu, pēc tam jāapsveic viņam un jāpasaka paldies. Es domāju, ka viņš tādu faktu nemaz nezinu, bet tāds lai paliek. Bet nedomājam par Eirokausiem. Ir divas spēles, tagad Tukums ir un Liepāja divas spēles palikušas, tad ir lielāka pauzē. Pēc tam sāksim gatavoties Eirokausiem pēc 28. Datuma. Būs nometnē, atpūtīsimies, būs nometnē Pērnavā, brauksim uz Pērnavu un tad arī sāksim gatavoties gan Eirokausiem, gan sezonas otrajai daļai. Pieminēt, Tukums Liepāja nākamās spēles šodien laukumā bija potenciāli spēcīgākais sastāvs, vai var gaidīt, ka pret Tukumu varbūt nedaudz ierotējusi kartīšu jautājumu dēļ, lai pret Liepāju saglabātos spēcīgākais iespējamais sastāvs? Vienmēr var gaidīt. Kad norotēsim, bet vai norotēsim, tas ir cits jautājums. Bet es domāju, ka pret Liepāju viennozīmīgi būs spēcīgākais sastāvs, ja kāds izlaidīs, tāpat viņš tajā dienā būs spēcīgākais sastāvs. Tāpat viņš šodien bija spēcīgākais sastāvs, kāds mums šodien ir, un tāds pats būs uz to dienu mūsu skatījumā Tukumā spēcīgākais sastāvs. Iespējams rotēts, bet tajā dienā viņš būs spēcīgākais sastāvs. Presa konference pēc Valmiešu naudas spēles. Audz komandas galvenais treneris Tomislavs Stipičs. Please coach your comment about the game. Oh. What a game. First, yes, congratulations to Almeida for winning this game. And how to say, it will be, I think, from our side, very good analyze. And because it was a very good Viesliga game, generally, on grass. And yes, our match plan was good. Our performance was I think all maybe during 90 minutes a good 1-2 situation. We was too late in pressing, and that's why they had these two magic moments and scoring goals. But our pressing, I think, who saw today this game, and I think is maybe best in a league. But at the end, we lose this game, and I saw statistic is similar. 50% ball possession. I think 11-12 shots on the goal from our side. Yes, we need to give everything to score, and yes, but generally I sit here and it's not so. I have nothing to say. Just also congratulations to my players for fighting and for show us this style of game. Kaspar spēli apsveicu Valmiera ar uzvaru. Guvām labu mācību, labā spēlē, pie tam uz zāles. Mums bija laba spēle visu 90 minūtes, šur tur nokavējām, to arī parāda divi zaudētie vārti. Paši izdarījām 11 sitienus pa vārtiem, un ar tik daudz sitieniem ir jāgūst vārti. Paldies komandai par cīņu spēju. In today's starting 11, you had all three strikers. Can you comment about that? What was the reasons? Because previous game against Valmiera or just disqualifications of midfield players? It's very easy. I asked my team what they want in Valmiera. 2 days before this match, they said, coach, we won't win. Me too. Also, I should let players play who score, who are dangerous, and I put all my offense players inside. And but they also did great job in defense. That's why we was coming here for winning this game, and at the end we lose it. But it was, I think, good game. If we speak about the offense, there was not so many, like you said, magic moments, golden opportunities from close distance, many long-range shots. How maybe you are, maybe not disappointed, but how can you say about your offense today, if you speak about these chances, creating chances? Yes, I told this also in our circle after the game. It's, of course, they have Valmiera players, they have this confidence, they play last third without thinking, with instinct, and my players, because they know that maybe we create many changes and then this processor in head is working. And if you won't score, if you think, it's too late. And we think now, and that's why sometimes we
we make not the best decision, but if we shoot or pass or if we try something incredible, this is now not, we don't have this, but it's how I explain. Tell about this switch from artificial grass to natural grass. Grass, how was to play today first for the first time this season on natural grass? If you speak about Virs League, of course. No, it was. We had two training sessions in Baldone before this match. Also very good pitch. I must say thanks to all people who gave us this possibility to prepare this match in Baldone. Very great pitch and very good people, kindly people. That's why we was prepared, and I think till this goal, I think we was a little better team, this first goal, till this moment. But then, very wet game today. Was there some adjustments you had to make in a game because of weather conditions? No, from our side, it was. Everything, what happens on the pitch, if I now can change, or I will do the same. And it, we was inside in match, and we just sometimes we missed sometimes this luck. For the first time during this season, we saw Menezes, Brazilian guy on the pitch. Tell something about this player and why he had his Virsliga debut only at this time, at the end of May. Because he was not ready till now to play. We gave him many training sessions, and we gave him good home. Our club did everything for him to feel like home. But sometimes. It's from players' side, not enough.